Dēlmi svēti, Neltumens āren. Dievs, lai svētī katru. Halleluja. Jēzus, esi dzīvo. Jēzus ir dzīvs. Amen. Amen. Jēzus esi dzīvo. Jēzus ir dzīvs. Jau esis, esi tijālā. Viņš bija, ir un būs. Halleluja. Halleluja. Jēzus esi Con hadela peski kangeri. Jēzus ir tas, kas ceļ savu draudzi. Jēzus esi. Jēzus ir. Māru palīgus. Mūsu palīgs. Halleluja. Tie meisam, kon hadasam lesa ketene. Un mēs esam tie, kas ceļ ar viņu kopā. Bet ketene lesa. Bet kopā ar viņu. Amen. Tu esam dova kon hadesa leski kangēri. Jautājumus. Vai tu esam dova kon hadesa Jēzus ki kangēri? Vai tu esi tas, kas ceļ Jēzus draudzi? Amen. Mēs sum jēk dolende. Es esmu viens no viņiem. Halleluja. Tiem esam dola kon hadesam dēlesku kēr. Un mēs esam, kas ceļ Dieva namu. Tie, ja tu dadīsi sandai, un ja tu esi šodien šeit, tātad dēlvilija tutsop tuti hades kangērijā, kas pat... Tātad Dievs izņēma tevi, izredzēja, lai tu celtu viņa draudzi tāpat. Tu darmenā sandai. Tu neesi tāpat šeit. Dēl, kā milsotā tikai riltusā. Dievs grib kaut ko darīt tavā dzīvē. Tu pačā sadoleskē? Vai tu tam tici? Me pačā. Es ticu. Dēleskē esi būt bučā. Dievam ir daudz darba. Atkēras Mateja evaņģēlijam. Mateju evaņģēliju atvērsim. Dešu šauto nodaļā. 16. Nodaļu. Sāredžinenda rakstvietā. Visi zin šo rakstvietu. Dešu šauto nodaļā. Tī. Dešu 8. Pantiņa. Un no 18. Panta. Un es saku, tu esi Pēteris, un uz šās klints es gribu celt savu draudzi, un elles vārtem to nebūs uzvarēt. Amen! Halleluja! Sophanela, Jēzus. Ko saka Jēzus? Tu Pēter. Tu Pēter. Tu Pēter. Tu Pēter. Tu modri. Tu modri. Tu Rebeka. Tu Rebeka. Tu Dijan. Tu Dijan. Tu Danut. Tu Danut. Tu Sundar. Tu Sundar. Tu Saman. Tu Anglik. Sāre esam dola kon hadasam kangēri. Visi esam tie, kas ceļ draudzi. Jau vili jātot. Viņš tevi izredzēja. Tu jau kamel hadel navis me māri kangēri, bet daisi painlū. Viņš negrib celt mūsu draudzi. Daisi taisnes tik gaišas pendlu. Taisni un gaiši ir pateicis. Un saku, es Pēter, un uz šās klints es gribu celt savu draudzi. Nedag Māruski kangēri, nemodriski kangēri, ne Edmunduski kangēri, bet Jēzuski kangēri. Bet Jēzus baznīcu. Amen! Jēzus kā vēl hadel peski kangēri. Viņš grib celt savu draudzi. Svaku kon hadela kangēri. I katrs, kas ceļ draudzi. Dova nozīmisi tu, time, notarģusatot preču eļaki vārti. Tas nozīmē, ka tu un es stāvam pretī elles vārti. Tu notarģusatot preču porti eļaki. Mēs esam pret elles vārtiem. Tad vajas ir reālu vojskā. Un tā ir reālā. Reālu vojskā. Cīņa. Karš. Domā, ne parāsies džasti pušpīres tur pirsai parkā. Tas nav vienkārši pastaigāties pa parku. Tā esi īstu cīņa. Tā ir riktīgā cīņa. Īstu cīņa. Riktīgā cīņa. Tu paldies dēliskam. Un paldies Dievam. Simengošanā čebeti cīņa nesmenžinku ratā. Kam mums nevajag vēl cīnīties līdz asinīm.
Ebrejiem 12. Nodaļa. Ebrejiem 12. Nodaļa. Dešudītu nodaļa. 12. Nodaļa. Tritu štartu pantiņa. Dai panela Pāvilus. Trešā un ceturtā pants šeit saka Pāvils. Jau panela. Ņemiet vērā to, kas panesīs tādu pārestību no grēciniekiem, lai jūs nepiekūstāt savas dvēseles pagurdami. Jūs vēl nesat līdz asinim pretim turējušies, cīnīdamies pret grēku. Subhanela dekova, Pāvilus. Ko šeit saka Pāvils? Ņemiet vērā. Le an vērā. Ņemiet vērā. Le an vērā. Ņemiet vērā. Ču an tu džiti le an vērā. Ieliet savā sirdī un ņem vērā. Sijāla tukai. Uzbrukumi. Kad nāks tev uzbrukumi. Jā, lā tu, ka pārbaudījumi. Nāks tev pārbaudījumi. Te dai panelam. Un šeit saka. Dai panela nepiekūsti. Napukhiņu. Nepiekūsti, šeit saka. Napukhiņu. Nepiekūsti. Tātad, ja tu izsandai. Tātad, ja tu esi šeit. Ja tu leska kalpinesam. Ja tu viņam kalpo. Jau kamelso, bet ame jās zorale. Viņš grib, lai mēs būtu stipri. Šmala. Droši. Ti uzticama. Un uzticami. Dasa jau men kamels optidikhal? Tādus viņš grib mūs redzēt. Tu esi padaudz svarīgas. Un ļoti svarīgi ir. Sobiti džinas. Lai zinātu. Siti hades kangairi. Kā celt draudzi. Mengesi svarīgas ir čebnoti džinas. Mums ir svarīgi zināt. Važos bībeļa panelā. Tāpēc, ka bībele saka. Nezināšanas dēļ mi tauta džala ambojā. Aiz nezināšanas dēļ mana tauta iet bojā. Atkairas Lūkas evaņģēliju. Atvērsim Lūkas evaņģēliju. Lūkas evaņģēlija dešu iektu. Lūkas evaņģēlija 11. Nodaļa. Dešu iektu. Tīm. Tad Jēzus panelam. Šeit Jēzus saka. Por akstu mācītā jende, te po farizā jende. Dešu iektu nodaļa, te paņvar dešti vār pantiņa. 11. Nodaļa un 50. Paņvar dešti vār. 52. Pants. Dai panela Jēzus. Šeit vai jums, jūs bauslības vīri, jūs esat noslēpuši atzīšanas atslēgu. Paši jūs neejat iekšā un tos, kas gribēja ieiet, jūs esat aizkavējuši. Samekamā pēnauda rakstvietasā. Ko es gribu pateikt ar šo rakstvietu? Mekamā pēnaudai čuvau uzsvaros pudā lau. Uzlikt uzsvaru uz šo vārdu. Noslēpuši atzīšana atslēgu. Klīdeneste. Par atslēgu. Savu klīdeneste džalarāk ir bērni. Par kādu atslēgu šeit runa? Atzīšanas. Vārla vērnca zināšana. Zināšanas. Informācija saitām. Zināšana dēlstē. Tad dai panelā, dai si klīden. Un šeit ir atslēga, viņš saka. Tad ne nekā būt jākā klīdenen, dēnā rakstinipē. Tad ošto esi klīden, kad ijam an samu sākumus Matejā. Un vēl šauto. Mēs esam lasījuši par atslēgu, jo par atslēgu daudz neraksta. Kā paņģa Jēzus, koleska Pēteriska, Pēteriska, Pēter, mehā dāmi kangērī, kur Jēzus teica Pēterim, es celšu savu draudzi. Tie ļaki vārti nav uzvarinena. Un Elles vārti nebūs uzvarinena. Tie dešaņā tu pantiņā doj panelapā. Un 19. Pantā tur teikts. Un es tev došu
debesu valstības atslēgas. Tam vai haļunā? Jūs saprotiet? Saitaklis, tie sausedoklīden. Un kāda saiklīden ir tā atslēga? Ir par kādu atslēgu iet runa? Dojusies paņu atzīšanas, tātad vārlens zināšanas. Ar citiem vārdiem, par zināšanas, tev ir jāzina. Tie iekdoklīdeninga isi zināšanām, viens no atslēgiem atziņa, ir zināšana, atziņa, siti hades, leski kangēri, kā celt viņa draudzi. Tad davanā nilukas. Un tas nav viegli. Kangēri nāni lukas hades. Nav viegli celt draudzi. Mēs šuņģam iekdā savu bīskapu stē. Es no viena bīskapa esmu mēs šuņu, ne, dzirdējis. Pū video dikjum. Iek bīskapus. Viens bīskaps. Jauko korusi karla buti ārstuska. Viņš pats strādā par ārstu, par dakteri. Ti jau sobiti no jā laču ārstuska, jau no, no vimāciņa, pēc cik jau paņadojās, efta berš. Viņš, lai kļūtu par labu dakteri, viņš nomācījās 7 gadus. Efta berš jau māciņa, pēc jau paņad dasēdoju lilā, dasē bieza, dasē māci, bīdoju visais. 7 gadus viņš mācījās ar tādiem biezām grāmatām. Ti pošļiedovo, ošu su to studiņģa, doj menadžinau cik do beršat, kāmet pēc ielači ārstuskai. Viņš studēja, lai būtu labs dakteris. Ti jau kokoro bīskapus. Un jau, viņš pats bīskaps. Panela, jau karjeda savu salīdzinājumus. Viņš teica tādu salīdzinājumu. Jau panela, sobmedovas asniedzinau, tik būče bija ņemangat iečuvau, ieguldinau. Lai es laikos, sasniegtu to, man vajadzēja ieguldīt tik daudz laiku. Vroģi bija pāre. It kā ir grūti. Bet jau salīdziņa kangeriesā. Bet viņš salīdzināja to ar baznīcu. Jau panela, Kangēris ir ošto būt pārdīti hades. Viņš saka, baznītu celt ir daudz, daudz grūtāk. Būt būda dīčepti džinis. Daudz vairāk tev ir jāzina. Vai zinien, ja būt čepti džinis. Daudz ir jāzina. Tai dojas sirākirdzās lūdīņģā, leska jau piejauģa žinku štār 1000 kangērieliska. Viņš tā cēla, kad viņš uzcēla 4000 baznīcas. Tu pudi kan, cik to gīsi pāre kangēri uzhades? Un paskaties tad, cik grūti ir celt draudzi. Cik mengoš to būt esi čebnutī džinas? Cik daudz mums vēl ir jāzina? Būt mācinas men. Daudz jāmācās. Būt tikai das. Daudz jālasa. Būt budadīr uz džinas. Daudz vairāk uzzināt. Būt budadī praktizinas. Daudz vairāk praktizēt. Tu būt čebi investinas. Un ieguldinas vārlavencā māru laikus. Jāiegulda mūsu laiku. Amen. Laikus. Laiku. Budikhen valstā. Paskatieties valsti. Valsta saido miljardi ieguldini, sobiti lidinen pū kosmosus. Valsts iegulda kaut kādus miljardus, lai uzlidot uz kosmosu. Cik miljardi jau netērinena, varso? Cik miljardus viņi tērēja priekš kā? Vašdovas opti uzģinen sotatā. Lai uzzinātu kaut ko. Vai tā pūda puinā neokā kaitāt būtīti tērinen love, vai dapu jakenā nebūtī vaidzībī? Vai uz šīs zemes nav vairs, kur tērēt naudu un nav vaidzības viņu, kur tērēt? Isi? Ir. Bet jo netērinen adasē bāre love, sop uzžinen sotata nevu. Bet viņi tērē tik daudz naudu, lai uzzinātu kaut ko jaunu. Vašdovā zināšanā. Tāpēc zināšanā isi zor. Ir spēks. An zināšanā isi zor. Zināšanā ir spēks. Ti būta kristieši nākamen pat kai den bībeļā. Un daudzi kristieši pat negrib nevēlās lasīt bībeli. Bet slava dēles, ka bet slava Dievam. Si dēl diemenga svētu garus. Kad Dievs deva mums svēto garu. Kon men mācini. Kas mūs māca. Tu jau esi samu. Un viņš ir pats. Oštek mūs panā. Jau esi samu fenedī skolotājus. Viņš ir pats labākais skolotājs. Vai kon tā pieperlā? Vai kaut kas piekrīt samu fenedī skolotājus. Viss labākais skolotājs.
Tad, zinām, Bībeļa, čep, ka, Bībeļa tikad es... Lai Bībeli lasītu. Čep, kad es, kad te nelesā. Tev jālasa kopā ar viņu. Šunenā, Bībeļa čep, kad es, kad te nelesā. Tev jālasa Bībeli kopā svētu ar garu viņu. Sā. Ar svēto garu. Mēs šo jums iekdāsau, dāsau kairība, iekmānu špākadīja sāri Bībeļa. Es dzirdēju vienu tādu lietu, kad viens cilvēks izlasīja visu Bībeli. Sāra Bībeļa žinku koncos. Līdz galam. Tai so jau panela. Un ko viņš saka? Jau panela, ne, lačuli loro. Nu, laba grāmata. Lačado istoriju sāru baiga. Viss ir par vēsturi, viss ir labi. Bet ni so būtu dīr. Bet nekas vairāk. Ni so būtu dīr. Vaso? Kāpēc? Važdovasi jau, kad ja kas ir parastu lielu, tie bija svētu garu skīru. Viņš tāpat lasīja, ka parasto grāmatu bez svētā gara. Tātad mengeisi čebno tātad, svētu garus. Tas nozīmē, ka mums ir vajadzīgs svētais gars. Važdovasi svētu garus. Tāpēc kas svētais gars? Mēs jāvā pašaku Bībeļa. Ka es nāku pie Bībeles. Mēs par šusta pumangā svētu garu. Es vispirms prasu svētais gars. Atkēr man, atklāj man. Atver un atklāj man. Dod man go uzžinau. Dod man uzzināt. Jo mēs žinau, si dai, sāra gudribi, esi dai. Es zinu, ka visas gudrības ir šeit. Menā kamā svētuski gudrība, mē kamā tīri gudrība. Es negribu šīs pasaules gudrību, bet tavu. Te tīri gudrība esi dajandrē. Un tava gudrība ir šeit. Tīri šā. Informācija esi dajandrē. Šeit ir tava informācija. Tīri atbilda esi dajandrē. Tava atbilda ir šeit iekšā. Amēn. Amēn. Daisi sāra atbildi. Te ir visas atbildes. Ti sāru somē, kā ir esam. Un visu, ko mēs daram. Mēģi čebi, kā ir svētu garu sā. Ar svēto garu ir jātiek kopā. Bez svētu garu skīru. Bez svētā gara. Ja čela feņu miesa. Paliek tikai miesa. Ti samē, kā mauto mensa dādies po dalīna umaniekam. Un ar ko tad es šodien gribu tā padalīties ar jums? Konto man nepačēla... Kas no jums tic? Si tu dadīs jau džan dai. Kad tu atnāci šeit. Ti si tu mukjan tu kēr. Kad tu atstāji savu namu. Ti si tu kēr isi puraknu. Un tavs nams ir pasargāts. Si tu si dēl rakhelamāru kēr. Kad Dievs sargā mūsu māju. Amen. Amen. Vai tu mē mukneš pīra udara? Vai jūs atstājāt atvērtas durvis? Varso? Kāpēc? Vai tad dēl napurāk hela? Vai tad Dievs nepasargās? Mm-hmm. Dēl rak hela, aha. Jā, Dievs sargā. Dēl rak hela māre kēra. Dievs sargā mūsu namu. Bet. Bet. Isi iekēriben. Ir viena lieta. Simenge arī, ja kas pačebi čuvasai tā soļa, lai mums arī būtu jādara kaut kā solis, sobit sotativi kēras, kaut ko izdarīt, sob māru kēr jāl purakno, lai mūsu nams būtu pasargāts. Tad ovaisi lesklīden paņemt čuvesti atslēgu, aizslēdzinies. Ai ielikt un aizslēgt. Amen. Sotā čebi māri daļa tā, ja kas pat. Kaut ko ir jādara no mūsu puses arī. Tie, kas pati sidēliski kērisā. Un tāpat ir ar Dieva baznīcu. Jēzus paņģā, kad ir paņģā, mehā dā kangēri. Jēzus teica, kad es celšu baznīcu. Tie ļaki portelā nav uzvari nenam. Elles vārtiem to nebūs uzvarēt. Bet ir sidāsai kēribenā. Bet ir tādas lietas. Su menge čebiti kēras. Ka mums jādara. Sobit kangēri jāl. Purakni. Lai baznīca būtu pasargāta. Sob kangēri jāl purakni. Lai baznīca draudze būtu pasargāta. Tiekdo kērib nendē. Un viena no tām daļām. Isi čebnu. Ir vajadzīga. Tijās uzticamu. Būt uzticamam. Jās uzticamu. Būt uzticamam. Atkairaš peršu korintiešiem. Atversim pirmo korintiešiem. Šo
Pēršu korintiešiem štartu nodaļā. Pirmā korintiešiem ceturtā nodaļa. Te var pantiņā. Un no otrā pants. Te daies ir rakstētum. Un šeit ir rakstīts. No namturiem galvenām kārtām prasa, ka tie būtu sai uzticami. Tātad somangelape mende. Tātad ko prasās no mums? Jās uzticamā. Būt uzticamiem. Jās uzticamā. Būt uzticamiem. Uzticība isi svarīgu. Uzticamība ir svarīga. Si jau pie bučelape svaku kalpotāju uztē. Ka viņš uzprasīs no ik katra kalpotāju. Bi uztici bakīru. Bez uzticamības. Tu naš tu vesa durpu kusti nestot. Daudz tu nevarēsi tālāk pakustēties. Tu dur naš tu vesa tepu kusti nestot. Tālāk tu nevarēsi pakustēties. Kon brauc ene mašīna sā? Kon eskaisi mašīni? Kas brauc ar mašīnu? Kam ir mašīna? Sai lietis ir svarīga an mašīni. Kādas lietas Sobi lasate braucines? Svarīgākas mašīnā, lai tu ar viņu varētu braukt. Dīzeles benzīnā. Dīzels vai benzīna. Nepiepērā. Na jāla dīzelis. Ja nebūs, nekainā pukusti nesatot. Ja nebūs dīzels, tad nekur nekustēsies. Motoru samasaboj. Motors, tā, tas jau pats pa sevi. Bremzi. Bremzes. Zinē, manā kā māsti bez šauvām tasai mašīna. Es negribētos iesēsties tādā mašīnā. Kaināni bremzi. Kur nav bremzes. Mē kā mā āha dikau Jēzus, bet nāni tasai apstākļi. Es gribētu redzēt Jēzu, bet nāt tādos apstākļos. Zinē, izsidojot savu šo tasai ekrāniņi, televīzori, ja nedoj pusi kānadoj, ne? Cik oši vaši nobraucinies? Tur ir tādi ekrāniņi, televizoriņi mašīnā, cik tu vari vēl nobraukt? Jūs ir svarīgu? Nē, mažat svarīgu, mažat nā. Viņš ir svarīgs, nu es nezinu, svarīgs vai nē. Balēski ir vaši te apģestot. Bez viņa tu vari. Vai tu vienāši tie dufrītumi, cik svarīgi? Vai jūs varētu iedomāties, cik svarīgi? Isi šotki sičepanes... Šotki, ne? Haladitku labu būdēdī. Mēnā ģinausti romāni, es pupanā. Šotki. Stiklu tīrītāju. Cik esi svarīgai? Cik svarīgi viņi ir? Mangai sisdasai mašīna Harapāle, Audi A6-dasai. Man bija tāda mašīna Audi A4, cena atpakaļ. Tī susis ansamu braukšanā. Un pašā braukšanā. Lietis aphaģīne. Un stiklu tīrītāju salūza. Tis ir puspīta lieti brišinti dēl. Un kā pa spīti sāk lietus. Kā mēs pu grauda graudiņa faņu diebrišin, to šo sita var štipu braucinies. Kad bišķi sāka līt lietus, tad varēja vēl pabraukt. A, bet silie farde tidel. Bet kad sāka stipri līt. Ne tu spiestu kārtā, tu ka čep pie tarģus. Spiestajā kārtā tev jāapstājās. Tu nā štipu braucinies durdī. Tu nevari pabraukt tālāk. Tu nā štipu kustinies tu durdī. Tu nevari pakustēties tālāk. Naš te dodin, tu vaš dovam, esi svarīgi. Un tāpēc ir svarīgi. Te dāj vaš dovu panelapē. Tāpēc šeit rakstās. Cik svarīgi ti jās uzticamam kangēri. Cik svarīgi ir jābūt uzticamam baznīcā. Cik esi svarīgi. Cik svarīgi. Tie mēs ahalījums, jo šotki esi padaudz svarīga. Un es sapratu, ka tie stiklu tīrītāji ir svarīgi. Tu vaši tevi kēres bāre avārija. Kad tu vari iztaisīt kaut kādu lielu avāriju. Vaši dovadājs ir raksta to, kad jāman špēršu korintiešiem. Tāpēc ir rakstīts, kur mēs lasījām pirmajā korintiešiem. No namturiem galvenam kārtam tur prasa, ka tie būtu uzticami. Uzticama. Te bija uztici bakīru vašti vikēres arī jākai pat avārijai. Un bez uzticības tu arī tāpat kaut ko var savārīt. Bija uztici bakīru kangērinā štiti pukusti nelpē. Bez uzticības
baznīca nevar pakustēties. Bi uzticība, ka ir niso būt našti tivikēres. Neko daudz bez uzticības tu nevari neko izdarīt. Ti esi svarīga. Un ir svarīgi. Jās zoralu. Būt stipram. Ti uzticamam hangēri. Un uzticamam baznīcā. Nalaču. Sātans. Naštiti viārdi nelkhangēri. Nevar izārdīt draudzi. Aura tu neste. No ārpuses. Šnenam? Jūs dzirdat? Nalaču naštiti viārdi nelkhangēri. Aura tu nestir. Sātans nevar izārdīt draudzi no ārpuses. Feņi jau vašti viārdi nelkhangēri. Andra tu nestir. Viņš tikai var izārdīt draudzi no iekšpuses. Jēzus paņģa dasailava. Un Jēzus an teica. Jāņa evaņģēlijā. Jēzus teica tādus vārdus Jāņa evaņģēlijā. Jāņa evaņģēlijā dēšu štartu. 14. Nodaļa. Te trijanda tu pantiņa. Un no 30. Pants. Dešu štār trijanda. 14.30. Es vairs daudz nerunāšu ar jums, jo nāk šīs pasaules valdnieks. Par mani viņš gan nenieka nespēja. Nisoju našte tevi kēra. Neko viņš nevar izdarīt. Leske nāni vara pirdāl. Mande. Viņam nav varas pār manīm. Jūsi zoralu, jau tā Jēzus panelā. Leske nāni vara pirdāl mande. Jēzus saka, viņam nav varas pār manīm. Jūnaštini soti vikērel mande. Viņš nevar neko mani izdarīt. Ja tu san laču kalpus. Ja tu esi labs kalps. Ja tu san laču kalpus, tikai ir sa sāru pareizi. Ja tu esi labs kalps un dari visu pareizi. Esi pāre tu te uzbrukinen aura tu neste. Ir grūti tev uzbrukt no ārpuses. Vaš dovas ir tu san laču kalpos. Tāpēc, ka tu esi labs kalps. Tu san zoralu kalpos. Tu esi stiprs kalps. Tu naštini sol na laču tevi kērel. Sātans tev nevar neko izdarīt. Tu san uzticamu. Tu esi uzticams. Tu jau naštini sol aura tu neste vi kērel. No ārpuses viņš nevar neko izdarīt. Tu jau našti pie pērel, ko tu paši. Viņš nevar piekļūt tev klāt. Važdova Jēzus panelādēni, Jāņa, dešu štār trijanda. Tāpēc Jēzus saka, nalaču jāla, ka sātans nāks. Bet leske nāni varas sosatati lačel an mandē. Leske nāni dasai vara. Viņam nav varas kaut ko atrast manī. Ja nalaču jālāk hangēri, ja sātans nāks baznīcā, leske nāče bi solasti tila čelko neste tā pielietinel sobit viārdinel hangēri. Viņš... Ja nalaču jālāk hangēri, ja sātans nāk baznīcā, leske nāče bi solas, viņam nevajadzētu, tila čelko neste tā, konestā, viņam nevajadzēju atrast pielietinel kaut kādu, lai pielietinel kangēri, lai izārdītu draudzi. Ja nalaču jālo an kangēri, ja sātans nāks baznīcā, leskenā čebi solas, viņam nevajadzētu konestata iečūvel, ielikt kaut ko, ja kasi agentus, tā kā aģentu, ja kasi peski strādniekus, tā kā savu strādnieku, kon razrušājiet kangēri. Kas izārdīs draudzi. Važdova esi svarīga. Tāpēc ir svarīgi. Jās uzticam. Būt uzticamam. Esi svarīga, jās uzticam. Ir svarīgi būt uzticamam. Važdova esi nalaču ārdini, na aura tu neste, bet andra tu neste. Tāpēc, ka sātans neārda no ārpuses, bet no iekšpuses. Važdova esi būta neusticama. Tāpēc daudzi ir neusticami. Tu vajag nesi nalaču jālāk hangēri.
Jūs zināt, kā Sātans nāk baznīcā? Tu mēģinies vispār nolaču jālan kangērni? Vai jūs zināt, ka viņš nāk baznīcā? Jāla, samosaboj. Protams, nāk. Jo, apurlapa visādes. Viņš apģērbjās visādi. Apurlapa un lači. Ne, lači, ko jau? Uzvalkus. Labā uzvalkā. Lači čīkam. Labas kurpes. Laču gāt. Labs kreklus. Vai lači džinsā. Vai labā džins. Arī jau var štiti jālanām draka. Viņš arī būt var svārkos atnākt. Un lači kleita. Labā kleitā. Jo un visāda veidi var štielti jau si iekti doko korona laču. Viņš var visādos veidos atnākt, bet viņš ir tas pats viens Sātans. Tad jau var štielan ļubu kalpustē. Un tas var ienākt jebkurā kalpā. Un ļubu līderistē. Jebkurā līderī. Tad tu pat naštidova iedu finestu. Un pat nevari iedomāties tu. Tad, žinai, mēs čeptījās guģvāre. Un mums ir jābūt gudriem. Guģvāre, lai to ieraudzītu. Sobedovati iedikhes, ti penes. Lai ieraudzītu Sātan, un pateiktu. Sātan, tu, ka daināni štetus. Tev nav šeit vietas. Tu dainavi dzīvi nesā. Tu šeit neizdzīvosi. Tu štetus esi auri. Tev tava vieta ir ārā. Amen. Amen. Lēs, ka nāni dai štetu sotika ēra. Viņam nav šeit vietas un viņam nav ko šeit darīt. Tinā ani jēksaita kangēri vaštiti jāl nalaču. Nafaņu ani jēkangēri. Un ne tikai vienā baznīčā viņš var ienākt. Jau džala doj, kai si džīdi dēleski kangēri. Viņš iet tur, kur ir dzīvā dieva draudze. Jaunā jāla, kai si mūli kangēri. Viņš nenāks tur, kur ir nedzīva draudze. Leska doj nānsu tik ēram. Viņam nav tur, ko darīt. Leska nānsu doj tik ēram. Viņam nav tur, Vaš ko darīt. Vaš dosi nāni lesku pretiniekus. Tāpēc, ka tur nav viņa pretiniekus. Leska nāni, ko nesata cīņi nelpē. Viņam nav ar ko cīnīties. Mēļunā. Jūs saprotiet? Ko nāk, ko man šunela dadīs? Vai dzirdat mani šodien? Jau jāla an džīdi dēleski kangēri. Viņš nāks dzīvā dieva draudzē. Pudikhen? Paskatieties. Dēleskē isis Luciferus. Dievam bija Lucifers. Jēzuskē? Jēzum. Isis Jūda. Bija Jūda. Tas ir tomēr dufinenā. Un kā jūs domājat? An kangērina jālandra Jūda. Baznīcā neienāks Jūda. An kangērina štitēt jā Luciferus. Vai viņš nevar Lucifers atnākt baznīcā labās drēbēs? Sikonta sota iedufini pa jālā konta raugencā? Vai jūs domājat, ka viņš ar ragiem ienāks iekšā baznīcā? Nā. Nē. Jo, jālasi, tu nāin manā iedufinēsā tot. Tu, viņš ienāks šeit, ka tu vispār nevarēsi iedomāties. Te davai sijiek vienīgu veidā. Un šī ir vienīgā veida. Veidā, ja kas ir nalaču kamel ārdinel kangēri. Un tas ir vienīgais veids, kā viņš grib izārdīt draudzi. Andra tunester. No iekšpuses. Navis aura tunester. Nevis no ārpuses. Mekoko, tī isi, isi svarīgi tījās uzticamu. Un ir svarīgi būt uzticamam. Meko koro piedzīviņģum. Es pats piedzīvoju. Ličnā anmi kalpošanā ku laikus. Manā kalpošanas laikā. Si pastarus diemanga kangērim. Kad pārlavenca panes uz pačā džapē manga kangērim. Kad mācītājs uzticējās vienu no draudzēm man. Tiekdīs. Vienu dienu. Ja kas ir doisies rakstētu an ebrejiem. Ebrejiem. To, ko kori dešu duitu nodaļām. 12. nodaļa. Nepārka, jā. Es izlasīšu. Dešu duitu nodaļā, te tritu štartu pantiņām. Un 3. un 4. pantiņā. Te daramies dainā panelakovada Pāvilus. Un pa velti šeit Pāvilus Ņemiet neraksta. Vērā. Ņemiet vērā to, kas panesīs tādu
pārestību no grēceniekiem. Lai jūs nepiekustat savas dvēseles pagurdami. Napukhiņus. Nepagursti. Napukhiņus. Nepagursti. Te man gaisis iekdīs. Un vienu dienu man tā bija. Se me pukhinadījo. Ka es pagūru. Te me mi vastamukjum tellē. Un es savas rokas nolaidu. Me podījum man. Es padevos. Togis, kad jauģā Andrē, iek jūda, kon kamelza pagirel kangēri. Tad, kad ienāca viens no jūdām un gribēja izjaukt draudzi. Te dovasosis uzpačā dūmange. Un tas, kas bija uzticēts metra man. Metra činģum dosāru uzpačaibē. Es vienkārši to pazaudēju. Te dova tomēr izsi. Un tomēr tā tas ir. Padaudz svarīgi. Ļoti svarīgi. Sopti jāsam kangēri uzticam. Lai būtu uzticams baznīcā. Te slava dēles, ka? Un paldies Dievam. Si pastarosi si māru uzticamu. Kad mūsu mācītājs ir uzticams. Te zinien, jau napomuk jādavā. Un viņš nepalaida to vienkārši tā. Jau turpinja teri kirelcāru. Viņš turpināja to visu Vasa, turēt. Vārdavās jau si uzticamu. Tāpēc, ka viņš ir uzticams. Ti nafaņu jau, ti esis i līderi, i kalpotāji, konsāru turpinda kēren. Un ne tikai viņš, bet bija līderi un kalpotāji, kas turpināja to visu darīt. Esis dola konci. Esis jačne uzticama žina koncos. Bija tie, kas bija uzticami līdz galam. Te slava dēles, ka žinku, ka neesi sāru špīru. Un slava Dievam, līdz šodienai viss ir vaļā. Vaso, kāpēc? Vaš dovasi esis konta uzticamu. Tāpēc, ka bija kaut kas viens no uzticējumiem. Amen. Ti ošto so esi uzticamu. Un vēl kas nozīmē būt uzticamam. Dova isi si tuke uzpačāna. Tas ir tas, kas te, ka tev uzticās. Doj kai tu nasan. Tur, kur tu neesi. Šviena man? Jūs dzirdat? Hā, mēs jau pupanā. Es vēl pateikšu. Sosi uzticamo. Kas ir uzticamība? Dova isi. Tas ir. Si tu ka uzpačāna, kad tev kaut ko uztic, doj kai tu nasan kokoro, tur, kur tu neesi pats tur. Si māru pastaru sākiņa te hadel, kad mūsu mācītāji sāka ant sama sākumi, celt pašos sākumos, si lija hadel pe kangēri, kad sāka draudzes celties, Jek kangēri atkarļā pie vār kangēri, tritu kangēri atkarļā pie štartu. Otra draudze, trešā, ceturtā. Ti sārāl čeptījām, dojčeptījām slavētēji, dojčeptījām slavētēji. Tur slavētāji, tur slavētāji. Dojčeptījām lūdzēji, dojčeptījām, dojčeptījām. Tur lūdzēji, tur lūdzēji. Čepherdu kalpencā. Tev vajag daudz kalpus. Ti sakarļā, jau iečuģā, Andrē, jau uzpačaģā, ko nesketa kalpošanā. Viņš uzticēja kaut kam kalpošanu un ielika tur cilvēkus. Jau uzpačaģā, sobi, tu tikai resti būti kvalitatīvē. Viņš uzticēja tev darbu, lai tu strādātu kvalitatīvi. Amen. Jūnaš tietījāl, jek laikusā, purazan sārā. Viņš nevarēja vienā štete. Laikā būt visās baznīcās. Jēzus paņanin, manga fanedītī džaukregal, sop bičāl svētu garu, sop svētu garu sjāl, pir sāri pui. Tāpat kā Jēzus teica, man labāk uziet augšā pie tēvu, un lai svētais gars ir pār visu zemi. Amen. Amen. Tīs ir svarīgi, sop jačes uzticamu. Un ir svarīgi, lai tu būtu uzticams. Sobi kangēri, lai draudze nav jārdi nelpē. Nebūtu izārdīta. Ja dova notikini, ja tas notiks, sotogi jāla. Kas tad būs? Būt dvēseli džana an bojā. Daudz dvēseles ies bojā. A dēl dova nākamēl. Bet Dievs to negrib. Dēl nākamēl sobi konta džalam bojā. Dievs negrib, lai kaut kas ietu bojā. Dēleskis ir svarīgu svaku iekmānuš. Dievam ir svarīgs ik katrs cilvēks. Pirnā dorāks vietā kā peņģa, do si iekbakrunā šadiet, jau gījā palā.
Atcerieties to rakstvietu, kur viens Jērs pazuda. Viņš atstāja 99. Tik jāpaliek kata palāk. Un gāja pakaļ tam vienam. Varsā? Kāpēc? Varsā sālēsko džīdu kala paldo. Tāpēc, ka sirds sāp pēc tā viena. Jēzus, ka du kala pald svaku jeg dvēseļā. Jēzum sāp pēc katras dvēseles. Jau! Jau atidījās, jūs apleskirģa peskirā tenca, važmenga. Viņš samaksāja ar savām asinīm dēļ mums. Cikā mēs esam kuč važleskē. Padomā, cik dārgs tu esi priekš viņa. Pēnīgu rakstvietā. Un pēdējā rakstvieta. Lūka de Španč. Lūkas 15. Lūka de Španč. Lūkas 15. Cikā mēs esam dārga važleska? Cik dārgi mēs esam viņam? De Španč, tu tī deštu pantiņa. Un desmitā pants. Gluži tāpat, es jums saku, ir prieks Dieva eņģeļiem par vienu grēcinieku, kas atgriežas. Tu aļunā? Jūs saprotiet? Eņģeļi, doj hotņakirna, pa doj svenkus, vismas jekmānuš atrišu laku Jēzus. Eņģeļiem ir liels prieks, ka viens cilvēks ir atnācis pie Jēzus. Tu aļunā? Jūs saprotiet? Cik ir siles, ka dova svarīga? Cik svarīgi tas ir viņam? Tātad citu medu frena vai dēles, ka patikisi kangēri viārdini, pēti dvēseli džana ambojā. Tātad kategoriski naā. Vai Jēzum patīk, ka viņa draudze izjūgs un viņa cilvēki pazudīs? Kategoriski nē. Nā, jaunā kamel. Viņš negrib. Leskaisi svaku dvēseļa isi čebnu. Viņam ir katra dvēsele ir vajadzīga. Važdosu važdo dvēseli isi zapleskirde svēta, dārga, nevainīga ratā. Tāpēc, ka Jēzus Kristus. Par to dvēseli ir samaksājis Jēzus ar savām svētajām, dārgajām asinīm. Pirmā Dagmārus, ko kurku sludiņģa pazudušu čāvesta. Atceraties, pagājušo svētdienu Dagmāru sludinājumu par pazudušo dēlu. Tinafaņa Dagmārus, mepodikjum, si Raimondos un Banzlajā, tieši to, ko koru jūs sludiņa. Un ne tikai Dagmārs par to pašu tēmu sludināja, bet Dokokore rakstvieti, dokokore tēma grāt zarak ir depe. It kā viņi sarunājās viena rakstvieta. Bet jiek svētu garus isik un sāru vadini, amēn. Bet viens svētais garus is, kas vadīs visu. Tad es lipirnādu tēmu. Jūs atceraties to tēmu? Do pazudušu čāvestē. Pazudušais dēls. Konpolijā? Lovēti vitēriņģā. Kas paņēma naudu un iztērēja visu. Tevi do dzīviņģā pažinko dasausī pat naštieti do resel baličēngi, hābena, tipuhal. Viņš dzīvoja tā līdz tādam līmenim, kad viņš pat cūkas ēdienu nevarēja dabūt. Jau kaigi jaugie pāle. Un viņš, kur aizgāja? Viņš aizgāja atpakaļ. Pāle, ko dāt? Pie tēva. Dāt sokarģā. Tās, ko izdarīja. Stipu pu palcos. Grēdzenu uzlika uz pirksta. Bija čīki. Jaunas kurpes deva. Zakrampiņģa, zamīliņģa. Samīļoja un sakampa. Vašdo vasiles, ka dova farde dārgu. Tāpēc, ka viņam tas ir stiprs dārgs. Jau farde kamijās, sīlesku čāvu, jauģa pāleku jau. Viņš stipri gribēja un priecājās, kad viņa dēls atnāca atpakaļ pie jau, viņa. Jau, kraļis prās, hotņāk ir jāpēc, tirdi auris kamīnā. Viņš uzreiz. Jās, hās, hotņāk ir asmen, mučāvu jauģa pāleku mē. Galdu un teica, mans dēls nāca atpakaļ pie manis. Tad aivaždavu panelā, si gluži tāpat es jums saku, ir prieks Dieva eņģeļiem par vienu grēcinieku, kas atgriežās. Pat iek mānušku un jāla pāliku Jēzus. Pat viens cilvēks, kas atgriežās pie Jēzus. Sāru bolibe hotņāk ir lapē. Visas debesis priecājās. Sāru bolibe abremzinipē. Tie eņģeļi hotņāk ir napē. Visas debesis tikai, abremzējās. Tikai. Un viņš reka. Māru mānuš. Mūsu cilvēks. Māru mānuš jauģā kome pālē. Mūsu cilvēks atgriezās pie mums atpakaļ. Tu mē haļuna dojk. Dojā, kas patisi svenkus. Tur ir tāpat kā svenkus. Svētki.
Tie, kas pa do kraļis, visis hotno. Un tāpat bija tas ķēniņš priecājās. Pa daudz hotno silesku čāvu jau ģapāle. Ka viņa dēls atgriezās. Tie, kas esi svarīgi, ti jās uzticamu. Un tā ir svarīgi kļūt uzticamam. Ankangēri. Baznīcā. Sobi napijamu kres. Lai nepieļautu. Sobi nalaču ti ārdinel kangēri. Lai sātans izārdītu draudzi. Jau uzticamu. Esi uzticams. Jau zoralu. Esi stiprs. Jau zoralu. Esi stiprs. Važdosi, uzticībā esi arī saistētusi mīlestībās. Tāpēc, ka uzticība ir saistīta ar mīlestību. Menge čebe sāre vienote hadas kangēri. Mums vienoti visiem jāceļ draudz. An vienotībā. Vienotībā. Tie an mīlestībā. Mīlestībā. Mīlestībā uzticībā saisi kaitene. Mīlestība un uzticība ir kopā. Ja rom esi uzticamu peski romņate, Romņaka an mīlestībā. Ja vīrs ir uzticams savai sievai mīlestībā. Ja kas pat romnisi uzticamu peski romeskan mīlestībā. Tāpat arī sieva būs uzticama savam vīram. Ja kas pat menge, ja kas ir kangēri. Un tāpat mums arī kā draudzei. Čeb jās uzticamā. Mums ir jābūt uzticamā. Māri Jēzuska. Mūsu Jēzum. Amen. Amen. Dēlmi svētin, eltumen sāren. Dievs, lai svētī jūs visus. Pieuštas. Piecelsimies. Piecelsimies.